Labdien! Es esmu Maija Aveniņa, ilggadēja speciālās skolas direktore, šobrīd Talsu valsts ģimnāzijas skolotāja un audzinātāja. Šis ir īsais video kurs pedagogiem par ņirgāšanās izplatības mazināšanu izglītības iestādēs, kas sagatavots sadarbībā ar Veselības ministriju un Eiropas sociālā fonda atbalstu. Kurs sastāv no 6 epizodēm, kas sadalītas šādās apakštēmās. Izstrādātās vadlīnijas un tēmas aktualitāte, ņirgāšanās izglītības vidē, ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, atkārtotas ņirgāšanās mazināšana izglītības vidē, vadlīniju ieviešana un labās prakses piemēri un rekomendācijas vecākiem. Šajā epizodē runāsim par tēmas aktualitāti un izveidotajiem materiāliem. Ņirgāšanās izplatība izglītības vidē ir aktuāla problēma. Tā satrauc sabiedrību un smagākie gadījumi gūst plašu rezonanci plašsaziņas līdzekļos un sociālajos tīklos. Ņirgāšanās problēma ir jārisina, jo tas nav normāls bērnu attīstības posms, kas katram būtu jāpārdzīvo. Svarīgi izprast ņirgāšanās sekas visiem iesaistītajiem, tā skaitā pedagogiem. Slimību profilakses un kontroles centrs Startautiskā skolēnu veselības paradumu pētījuma ietvaros veic pētījumu par Latvijas skolēnu veselības paradumiem, tostarp ņirgāšanos skolā un kiberņirgāšanos. Skolēnu veselības paradumu pētījuma mērķa grupa ir vispārējās izglītības iestāžu 11, 13 un 15 gadus veci izglītojumie. Pašreiz pēdējie pētījuma dati par 2017. 2018. mācību gadu liecina, ka vidēji katrs 5. Latvijas pusaudzis ir cietis no ņirgāšanās skolā, taču 16,8% paši ir ņirgājušies par skolas biedriem. Savukārt 2018. gadā veiktās starptautiskās studentu novērtēšanas programmas aptaujas dati parādīja, ka Latvijā 35% 15-gadīgo jauniešu cieš no ņirgāšanās vismaz dažas reizes mēnesī, kas ir augstāks īpatsvars salīdzinot ar citām 36 ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas valstīm un to vidējo rādītāju, kas ir 23%. Pētījumi pierāda, ka pastāv nozīmīga saistība starp agrīnā bērnībā piedzīvotu ņirgāšanos un problēmām, kādas attīstījušās gan ņirgāšanās upuriem, gan pārdarītājiem vēlākos dzīves posmos. Kā arī tās izplatība būtiski neatšķiras vispār izglītojošās vai speciālās izglītības iestādēs. Ņirgāšanās sekas var nopietni ietekmēt gan upuri un vērotājus, gan pārdarītāju viņu tālākajā dzīvē, kā arī tā var būt saistīta ar citām problēmām, ar kurām ikdienā saskaras izglītojumie. Pētījumos ir konstatēts, ka bērni, kuri ir cietuši no ņirgāšanās, daudz biežāk dzīves laikā piedzīvo dažādas psihiskās veselības traucējumus, piemēram, depresiju, trauksmi, bezmiegu, zemu pašvērtējumu vai ēšanas traucējumus. Ņirgāšanās var izraisīt biežāku slimošanu vai izvairīšanos no saskarsmes ar vienaudžiem, veicina lielāku pārmērīgas viedierīču lietošanas risku, kā arī atkarības izraisošu vielu lietošanas uzsākšanas risku un agresīvas uzvedības risku vēlākā vecumā. Piedzīvota ņirgāšanās klases kolektīvā var novest pie sekmju pasliktināšanās ne tikai upurim, bet visai klasei, gan pārdarītājiem, gan upuriem, gan vērotājiem. Tā var izraisīt biežākus stundu kavējumus, iekavētu mācību vielu un grūtības uzlabot mācību sasniegumus. Vēlākajā dzīvē visiem ņirgāšanās dalībniekiem tas var rezultēties ar zemāku izglītības līmeni un profesionālo kvalifikāciju kopumā. Starptautiskās skolēnu novērtēšanas programmas 2018. gada pētījuma dati liecina, ka izglītojumie, kur ir kļuvuši par regulāras ņirgāšanās upuriem, biežāk norāda, ka vēlas pamest formālo izglītību pēc vidusskolas beigšanas, nekā izglītojumie, kas nav cietuši no ņirgāšanās. Ņirgāšanās pieredze negatīvā veidā maina izglītojumā uztveri un ietekmē viņa priekšstatus gan par sevi, gan par citiem, gan pasauli kopumā. Par ņirgāšanās pieredzi ir jārunā. Klusēšana un cenšanās aizmirst nedod iespēju pārvarēt traumas sekas.
Lai no ņirgāšanās cietis izglītojamais tiktu galā ar traumu, viņam jāpalīdz atjaunot drošības sajūtu, uzticēšanos sev un citiem, jāsamazina tālāks ņirgāšanās risks, jāpalīdz apzināties savas tiesības uz nevardarbīgām attiecībām un jāiemāca sevi aizsargāt. Ņirgāšanās izglītības iestādēs starp vienaudžiem rada negatīvas sekas ne tikai pašiem izglītojumiem, bet arī pedagogiem. Ilgstoši pavadīts laiks šādos darba apstākļos pedagogiem var radīt negatīvas emocijas, spēku izsīkumu un zemu motivāciju. Tas var veicināt arī trauksmes līmeņa palielināšanos, depresiju un izdegšanas sindromu. Tāpēc ir ļoti svarīgi rūpēties arī par pedagogu psihisko veselību un radīt atbilstošas darba apstākļus izglītības iestādē. Bieži problēma situācijas izglītības iestādē tiek risinātas novēloti. Nereti novērots, ka ņirgāšanās netiek risināta tūlītēji. Tā attīstās par atklātu un pat fizisku vardarbību pret pedagogu. Šādas situācijas ietekmē ne tikai pedagogu, bet arī vērotāju psiholoģisko stāvokli, veselību, kā arī klases kolektīvu emocionālo klimatu, mācību un audzināšanas procesu, izglītējamo sekmes un sasniegumus. Izglītības iestādes dibinātājs ir atbildīgs par atbalsta sniegšanu, izglītības procesa kvalitatīvai īstenošanai un pilnveidošanai, metodiskā darba organizēšanai un pedagoga profesionālās kompetences pilnveidošanu. Lai veicinātu, uzlabotu un stiprinātu pedagogu un atbalsta personāla prasmes un pilnveidotu izglītības vidi, kā arī, lai saņemtu atgriezenisko saiti izglītības iestādes dibinātājiem, regulāri būtu jānodrošina supervīzijas vai konsultācijas. Atbalsta pasākumos lielāku uzmanību vēlams pievērst pedagogu emocionālajai noturībai. Lai mazinātu ņirgāšanās izplatību sadarbībā ar jomas speciālistiem, izveidotas vadlīnijas izglītības iestādēm ņirgāšanās izplatības mazināšanai. Ir izstrādātas divas vadlīnijas. Pirmās pirmsskolas un sākumskolas izglītības posmam un otras pamatskolas un vidusskolas izglītības posmam, tā skaitā profesionālajām izglītības iestādēm. Abas vadlīnijas pielāgotas izmantošanai arī speciālajās izglītības iestādēs. Papildus izstrādātas arī rekomendācijas visu vecumu bērnu vecākiem par to, kā pasargāt bērnu no ņirgāšanās. Vadlīnijām komentārus un ieteikumus sniegušas gan valsts institūcijas, gan nevalstiskas organizācijas un apvienības, kā arī vadlīnijas tika aprobētas vairākās izglītības iestādēs, tā skaitā speciālās izglītības iestādē, aptverot visus izglītības vecumposmus no pirmsskolas līdz vidusskolai. Vadlīniju struktūra un saturs abiem vecumposmiem ir līdzīgs. Galvenās atšķirības ir praktiskajā daļā un sadaļā par pieejamiem rīkiem un metodēm. Pirmajā nodaļā tiek sniegta informācija par nacionālā un starptautiskā līmeņa tiesību aktiem un politikas plānošanas dokumentiem. Tie paredz vienotu pieeju un izpratnes veidošanu par svarīgajiem bērnu tiesību aizsardzības jautājumiem, gan vispārīgi, gan izglītības iestāžu ietvaros. Otrā nodaļa ir teorētiskā daļa. Tajā rakstīts par izplatītāko vardarbības veidu izglītības iestādēs par ņirgāšanos. Nodaļā iekļauta informācija par ņirgāšanās aktualitāti, veidiem, cēloņiem un izraisītajām sekām. Iekļauto informāciju var izmantot savu zināšanu pilnveidei, kolēģu, vecāku un skolēnu izglītošanai, piemēram, pedagogu sapulcēs, semināros, lekcijās, mācībās, darbam, pirmsskolas audzēkņu grupās, vecāku sapulcēs, audzināšanas stundās vai sociālo zinību stundās. Trešajā nodaļā sniegti praktiski ieteikumi un rekomendācijas ņirgāšanās novēršanai izglītības iestādē. Šeit piedāvāti ieteikumi izglītības iestādes esošās situācijas novērtēšanai, atbilstošāko risinājumu plānošanai, ņirgāšanās izplatības mazināšanai un novēršanai, kā arī rekomendācijas ieviest to risinājumu efektivitātes novērtēšanai. Papildus pieejama informācija par ņirgāšanās prevencijas 3 līmeņiem. Kā arī tiek piedāvāts rīcības algoritms gadījumiem, kad ņirgāšanās jau ir notikusi. 4. nodaļā
apkopoti Latvijā un ārvalstīs pieejamie rīki, metodes un programmas, kas pierādījušas savu efektivitāti ņirgāšanās izplatības mazināšanā. Vadlīniju pielikumos atrodami dažādi aktivitāšu, anketu un aptauju paraugi. Ņirgāšanās problēma ir jārisina. Tas nav normāls pašattīstības posms, un, lai ņirgāšanās izplatību mazinātu, ir izstrādātas šīs vadlīnijas. Paldies par uzmanību un tiekamies nākošajās epizodēs.